Re, viss ēters ir te! To, ko viņš pats atstājis, tas ir ļoti maz, jo man ir aizdomas, ka viņš arī kaut ko vienkārši izkurināja krāsnī, lai nevienam nepaliek. Arī tas, kas bija Olgai Loste, viņa mīļotajai sievietei, arī tas tika atdots ugunī. Dzēnieks Eduards Vēdenbaums savā īsajā mūžā nodzīvojot 25 gadus ir atstājis nelielu literāro mantojumu. Un spilgtumu, kas palicis no dzēnieka pa detaļai, sakrāja rakstnieks Ano Jundze romānā Es nemiršu nekad. Nu, re, kur ir tā detaļa? Šī fotogrāfija uz vāka. Vēdenbaumam oficiāli ir viena fotogrāfija. Nu, tā ar brillītēm, ko mēs visi zinām, par kuru runā, ka varbūt tas nemaz nebija Vēdenbaums, bet gan viņa studija biedrs. Nu, jo tā tur sagadījās, ka Vēdenbaums nomira un izrādās, ka bildes nav. Un tad izgriez no tās kopfotogrāfijas to puisi ar tām brillītēm un tā esot aizgājis kā Vēdenbaums. Tā ir Rūjienas kāzinieku arī liela kopbilde. Video sēž Vēdenbaums ar violu. Un tas ir tas viņa dzīves laimīgais posms. Romāns dokumentē Vēdenbaumu dzīves pēdējo pusotru mēnesi, bet aptver visu mūžu, ļaujot izniet no literatūras vēstures dzīlēm ne plakātiskam tēlam, bet pretrunās pulsējošai personībai. Un plakātiskie priekšstati par jauno ģēniju darbā tiek noslaucīti. Paliek cilvēks – Eduards Vēdenbaums. Toreiz tās revolūcijas idejas, tā bija mode. Tā bija absolūta mode, tas taču bija pilnīgs. Nu, kā tu vari nelasīt, būdams students vai ģimnāzists, aizliegt to literatūru, kur tev bāze jau no visiem stūriem, jo viņi jau bija un cirkulēja visur. Es domāju, tos sociālistu tekstus, kā aizliegt to augu, lasīja visi. Un Vēdenbaums tajā Rīgas posmā viņš iesvilās, viņš bija absolūti pārliecināts. Par to, ka nu, ir jāgrauj vecā kārtība, jācīnās pret netaisnību. Un viņš uzskatīja arī līdz mūža beigām, ka sociālisms patiesībā ir tas, pie kā mēs agri vai vēl nonāksim. Bet manā romānā tas ir mācītājs Neilands paprasīja, nu, tagad arī tos savus kalāčus dedzinās nost. Nu, viņa smadzenēm tas bija tāds trieciens, viņš bija noticējis tā idejai un pēkšņi blaukš. Ja? Un viņš sāk domāt, nu, ko tad tie sociālisti? Vēdenbaumu nelielo literāro mantojumu vairāk nekā gadsimtu pēc viņa nāves turpina lasīt, citēt un izdziedāt. Un tas liecina par ko nepārējošu. Te pēkšņi kaut kas savērpjās vienā pavedienā, vakars, naksnīgie padebeši, skaistā Olga. Pustumsā piemetos turpat uz nolausta bērza stumbra ceļmalā. Ir dzestras un laikam jau no malas tas izskatās muļķīgi, bet man ir vienalga. Kā gulbi, balti, padebeši iet, tiem vēlētos es līdze tālu skriet. Tur tālumā, kur ziemas nepazīst, kur rozes mūžam zied un nenovīst, un tad tālāk. 17. jūnijā, 3. pēcpusdienā, dzirdnieka memoriālajā muzejā Kalāčos būs romāna atvēršanas svētki. Ilze Strenga, Ince Ivans, Latvijas televīzija.